Pagājušajā raidījumā stāstījām, kā pareizi nopirkt slēpes un nūjas, kā pareizi piestiprināt stiprinājumus un kā lietot universālo smēru. Šoreiz pastāstīsim, kā apstrādāt slēpes tiem, kam patīk laist slīdsolī. Karsto slēpju apstrādes veidu vajadzētu izmantot tiem, kuri izvēloties slīdsoli gatavojas, nu, piemēram, uzvarēt skolas mačos. Pirmkārt, ir nepieciešams parafīts. Dzeltenā krāsa vienmēr ir siltākam laikam, teiksim, no 0 līdz kaut kādiem mīnus 4. Tad ir sarkanais, kas ir parasti no mīnus 4 līdz kaut kādiem mīnus 8. Un tad ir zaļā krāsā vai zilā krāsā, tas jau ir ļoti augstam laikam, teiksim, nu, tādiem jau virš 10 grādiem. Starp citu, ir arī universālie parafīni, kas dar jebkurai temperatūrai un sniega tipam. Kad parafīns sagādāts, ir nepieciešams gludeklis. Viesturam ir profesionāls instruments. Taču ne ar ko sliktāks ir vecais labais omītes gludeklis. Tikai nedomājiet pēc slēpja apstādes ar to gludināt kreklu. Galvenais šajā procesā ir notrāpīt īsto gludekļa temperatūru. Parafīns nedrīkst degt, viņam ir jākūst. Vienmērīgi jākūst, viņš nedrīkst, teiksim, kūpēt. Jā. Viņam vienmērīgi jākūst. Tātad lētākais un ekonomiskākais veids parafīnu uzklāšanā varētu būt šāds te, ka mēs iesmērējam. Nedaudz uzsildam to parafīnu un iesmērējam. Tā mēs mazāk tērējam, teiksim, parafīnu. Bet, teiksim, nedaudz jau dārgāks, teiksim, būtu. Bet ātrāks būtu šāds te. Šāds te veids, ja? Te mēs esam parafīnu uzlikuši uz slēpes. Mums viņu vajag iekausēt iekšā slēpē. Tas parafīns iesūcās porās. Slēpē ir plasmas un poras, viņš iesūcās porās un vajadzīgais. Teiksim, vajadzīgais daudzums un lieko mēs pēc tam ņemsim nost. Un līdz ar to arī tas parafons mums šeit viņš izlīdzinās, vai ne glīti tā? Jā. Tā virsa paliek glūda. Jā. Kad tas izdarīts, nepieciešams paņemt 10 minūšu pārtraukumu, lai parafīns kārtīgi iesūcas slēpē. Tad jāņem cikliņš vai skrāpis. Ar tā palīdzību būs jānoņem liekais parafīns. Arī to var nopirkt jebkurā sporta preču veikalā. Un atcerieties, visas darbības ar cikliņu notiek slēpes slīdēšanas virzienā. Kas būtu jāatcerās par ciklēšanas, vienmērīgi būtu jāspiež uz cikliņa virsmas, lai vienmērīgi tas parafīns ņemtos nost, jo, ja mēs spiedīsim, teiksim, tikai uz galiem, cikliņš izlieksies un līdz ar to viņš ņems tikai šīs te slēpju malas. Un mēs savas slēpes ar šādu te darbību varam uztaisīt iepaļas, kas atkal nebūs pa labu slēpes vispār, nu, tādai ilgdzīvošanai. Labi. Par vilcienu skaits varētu būt apmēram 4-3 vilcienu un pa visu slēpi. Neaizmirstiet iztīrīt arī slēpes gropīti. Un atcerieties, parafīna paliekas nekādā gadījumā nedomājiet izmantot atkārtoti. Tas jau savas īpašības ir zaudējis. Tālāk ņemam salveti un speciāli birstīti. Ar tās palīdzību slēpes virsmu pataisam vēl gludāku un sniegam tīkamāku. Bet ir dzirdēts arī, kad var izmantot sieviešu nailonu dzeļbīzes. Jā, tas bija. Tā bija taisnība. Tas bija kādreiz tāds, jo kādreiz šādas te tehnika un teiksim, aprīkojums nebija nevis pieejams, tad izmantoja cilvēki dažādas apģērba gabalas savā slēpju sagatavošanā. Tātad, varu jūs apsveikt, slēpju ir gatava lietošanai. Nu re, tas nebija nemaz tik sarežģīti. No savas pieredzes teikšu, ka šis process aizņem nevairāk kā 20 minūtes. Nākamajā raidījumā stāstīsim un rādīsim, kā slēpes ieziest, ja gribam, slēpot klasiskajos soļos.